Mūzikas un mākslas festivāls Bildes atkal ir klāt. Jaunās grupas kopā ar populāriem mūziķiem un radošām personībām. Blūs, dziesminieki, koncerts bērniem un Bilžu veterānu koncerts. Tas viss no 21. oktobra līdz 16. novembrī mūzikas namā Daile, mūzikas klubā Kaļķu vārti, VEF kultūras pilī, biļetes biļešu paradīzē. Paldies draugiem un atbalstītājiem!